kaut kāds stops. 27. jūlijā Gulbenē būs visādi freestyli, un tur būs visādi kas? Tur būs Luzons, DJs, tur mēs skritīsim visu no kalniem lejā! Mani sauc Eida Vārds. 27. jūlijā Gulbenē notiek freestyli, tur visi repulēs, mēs nogāzīsim kalnus! Liedzīšu hīts, būs visādi DJ-i, varēs darīt, ko grib. Jā. Mani sauc Ants, es 27. datumā uzstāšu, paspēlēšu beat un varbūt kaut ko bišu parēklo. Jo, es esmu Fiņķis, un mēs ar tavu iekačāsim 27. datumā Gulbenē. Jo, tiekamies tur!